Pirmo reizi korī es iestājos tāpēc, ka viena no koru dziedātājiem man piedāvāja pievienoties un teica, ka būs jautri. Un es to izdarīju un pievienojos, un jau 5. gadu ir jautri. Pirms tam tikai dušā dziedāju. Savā veidā jau dziesmu svētki ļauj mums to kopā dziedāšanu izbaudīt. Mēs ar kori un arī ar kopdziedāšanas kustību Choir Up, ko mēs organizējam, dziesmu svētkus baudam katru gadu. Un tad 5 gados ir tas laiks, kad var kulminēt to tādā visas tautas svinībās. Neviena dziesma nepatīk pirmo reizi, kad viņi dzied. Dziesmas iepatīkas tad, kad viņas nodzied līdz tam brīdim, kad viņas jau kļūst apnicīgas, tad viņas var izbaudīt un sajust visas tās nianses. Tā kā daudzām dziesmām bijis tā, ka sākumā nepatīk, bet pēc tam tu viņu kaut kā izbaudi. Izbaudīt dziesmu man nozīmē to brīdi, kurā tu vairs nedomā par dziesmu kā par tehnisku lietu, kas sastāv no notīm, bet tu domā par to kā par stāstu, ko tu vari izstāstīt. No pagājušajiem dziesmu svētkiem man ļoti atmiņā ir iekritusi Krustiem zvaigznes debesīs un arī Leca saulīte. Mēs ar kori regulāri mācām cilvēkiem, kas nemāk dziedāt dziesmas, kordziesmas. Mēs mācām viņiem gan kordziesmas, gan parastās dziesmas, un līdz to tas tāds kopā dziedāšanas spēja ir kaut kas, ko ir forši izbaudīt arī mūsu draugiem, kas nav aktīvi kordziedātāji. Pagājušie dziesmu svētki man bija pirmie, un līdz ar to es nezināju īsti, kas ir jādara un ko vajag darīt, kā vajag dziedāt. Un, protams, ka katra kļūda likās tāda milzīga problēma, bet tagad, protams, saprot, ka tu esi viens no 10 000 dziedātāju, tad var mazliet mierīgāk to uztvert. Tā kā otros dziesmu svētkus gaidu ar patīkamu atslābumu.